Viens ir skaidrs. Ne jau velti Katara iztērējusi vairāk kā 200 miljārdu dolāru gatavojoties šim notikumam. Šī ir fantastiska iespēja likt runāt par sevi. Par to, ka valsts, kas vēl pirms 50 gadiem bija nabadzīga zvejnieku zeme, pateicoties naftai un pasaulē trešām lielākajām gāzes rezervēm, šobrīd pēc iekšzemes koprodukta ir viena no pasaules bagātākajām valstīm, kas turpina attīstīties gaismas ātrumā. Gribam, lai pasaule redz, kas mēs esam tojos austrumos. Šī ir arī iespēja mūsu cilvēkiem izbaudīt, kā ir, ka tev apkārt cilvēki no visām pasaules malām. Tā ir iespēja būvēt tiltus starp dažādām kultūrām. Taču galu galā visi esam futbola fani, un tā ir platforma, kas vieno mūs. Tiesa, kurš solīja, ka pasaules kausa uzņemšanies roku rokā tikai ar glaimojošu publicitāti. To Katara apjauta ātri, redzot, kā gandrīz momentā pēc FIFA's lēmuma rietumos zem palielināmā stikla tika palikti Kataras konservatīvie likumi, īpaši jau nāvesots par homoseksuālismu un attieksmi pret viesstrādniekiem, par ko valsts saņēma skaļu un nebeidzamu kritiku. Kā atklājuši Šveices žurnālisti, Katara pat maksājusi par plašu spiegošanas operāciju, lai izsekotu FIFA amatpersonas, baidoties, ka tai varētu tikt atņemtas tiesības rīkot turnīru. Katara to, protams, noliegusi. Tas ir tāds skandāls, kas nevar palikt bez sekām. Pirmkārt, jau būtu jābūt reakcijai no FIFA prezidenta Infantino. Taču viņš to, protams, nedarīs, jo ir Kataras vasals. Un jo tuvāk nāca turnīrs, jo FIFA prezidents Gianni Infantino arvien izmisīgāk mēģināja izlocīties starp Kataras konservatīvo dzīves skatījumu un rietumnieku krietni liberālāko pieeju. Lietām. Skaidrs, ka pirmo reizi rīkojot turnīru Arābu pasaulē bija sagaidāmas izmaiņas, ko prasa cieņa pret turnīru uzņemošās puses paražām. Taču šo balansēšanu pavadījusi neizlēmība un traģikomiska lavierēšana, kas kulmināciju piedzīvoja vien mirkli pirms turnīra sākuma. Tā šo piekdienu tika paziņots, ka mainīts lēmums stadiona teritorijā atļaut pārdot alu. Un nav tā, ka tas būtu bezprecedenta lēmums. Arī daudz vietu Eiropas futbola stadionos alu nepārdod. Neizpratni raisīja fakts, ka, lai arī turnīrs plānots 12 gadus, par šādām izmaiņām paziņots vien divas dienas pirms spēļu sākuma. Šāds pēdējā mirkļa lēmums raisa satraukumu. Es nevaru vien saprast, kāpēc tas pieņemts vien tagad. Protams, ka tas izraisa neizpratni. Bija gana laika, lai to izdarītu savlaicīgi. Eiropiešu nepaklausība šveicietim Infantino acīm redzam ir kā sarkana lupata bullim. Emocijām viņš ļāva vaļu vakar, kad pasauli piedzīvoja 45 minūšu garu rietumu kritiku FIFA prezidenta izpildījumā. Šodien jūtos kā katarietis. Šodien jūtos kā arabs. Šodien jūtos kā afrikānis. Šodien jūtos kā gejs. Šodien jūtos kā invalīds. Viena lieta ir Katara, kas cīnās par savu tēlu, interesēm un nākotni. Pavisam kas cits – FIFA, organizācija, kas kopš Kataras izraudzīšanas savu tēlu gremdējusi korupcijas purvā un šobrīd entuziastiski mēģina pagrūst zem paklāju jebkādu kritiku. Cik ļoti tā sapratusi, ka laiks pārmaiņām. Jā, caurspīdīgāk padarīta procedūra, kā tiek izvēlētas pasaules kausa mājvietas. Tomēr šajā nedēļā, kad beidzās termiņš pieteikumiem uz FIFA prezidenta amata vēlēšanām, kas paredzēts nākamajā gadā, izrādījās, ka ir tikai viens kandidāts. 8 gadus amatā jau esošais Infantino. Vācijas futbola federācijas prezidents neslēp savu vilšanos. Ņemot vērā esošo atbalstu Infantino, būtu grūti nominēt kādu citu, zinot, ka viņam nav variantu. Taču šāds atbalsts pat kaut ko liecina. Acīm redzot, visus viss apmierina. Tikmēr ko darīt futbola līdzitajam parastajam? Acīm redzot, neviens vien šobrīd jūtas līdzīgi šim islandiešu fanam. Es skatīšos pasaules kausu Katarā un ļoti labi apzinos, cik liekulīgi tas ir no manas puses. Jo neatbalstu, kā viņi tika pie šī turnīra. Neatbalstu korupciju un ierobežotās cilvēktiesības Katarā. Homofobiju un visu pārējo. Tomēr man tā patīk futbols,
un šis tomēr ir lielākais sporta notikums pasaulē. Tas ir tas, kas ir īstenībā.